un skatītāji. Lai gādi tās mūsu pāvilost. Esmu šobrīd Sabilē un tad. Šodien ir baigi labā doma tāda. Varbūt vakarā pasēdēsim uz molu kaut kādu, tur pacersim buti. Varbūt kaut ko, bet rīt no rīta. Lai viņu maucam iekšā jūriņā. Ķeram vēzības. Nu, kas tur sanāks, tad jau redzēsim. Nu, skatieties, es domāju, ka video vajadzētu būt pietiekoši interesantam. Nu, davai, tad uz tikšanos krauju mašīnu un tad jau pieslēgšos. Nu, tā, esam kādu laiku ceļā. Es gandrīz airus aizmirs. Bet, nu, pie vārtiņiem atcerējos. Tad tos tā kā paņēmu viss kārtībā, jā. Un enkur arī gandrīz aizmirs. Nu, kaut kā tā. Bet nē, tagad viss ir sakrāmējušies. Mēs tagad maucam aiz morti 19 grādi īstenībā. Pasakaina silta diena, rītā sola vēl siltāka diena. Vēja kaut kādu 1-5 metriem sekundē priekš jūras, tas būs vienkārši izcils laiks. Tā kā tā, es jau, ko tu teiksi, rauks jūrā. A jā, glābšanas vesti nepaņēma. Tā nav glābšanas vesti. Drošības vesti? Nē. Jā. Nu, nekas man tur... Neko viņi nevar izglābt. Man tur šiem te draugam būs droši. Visdrīzākajiem viņš parasti paņem vairākas lietas. Tā kā gan jau būs labi. Kaut kā tā? Ko maucam, vēl pācies ir pusstundiņa, un būsim klāt jau. Reku dzērves! Reku dzērves! Ceļam! Copi! Tātad par ceļam uz copi var apstāties pirms rendas braucot uz copi, ja? Tajā pusē, kreisajā pusē, pie tādas sagrūšas muļas ir tāds interesanta vieta – Lāčkrogu ezers. Viņš ir tādā zaļā krāsā, tas no tā, ka viņiem ir kaut kāds zaļais tur iezis iekšā tajā ezerā. Nu, es īsti neatceros kāds, ja? Bet no ezers izskatās ļoti skaisti. Tāda ezera es iekrā agrāk nebija tā kā baigi redzējis. Bet tā kaut kā. Aizslidē garām puķīt, un tas jau ķēmojās. Bet nu, darīt te nav ko. Būs ok. Šitā iztās tas ezers. Skaisti, ne? Skaisti. Apstājāmies un apbraucām apstīties, kāds izskatās Ivanas ūdenskrits. Kāds to ir redzējis rendā, jā? Bet nu, forši atkal apskatā vietu. Brieši, arī Latvijā var redzēt kādu skaistu ūdenskrits. Paņemsim klasisko, vien bija saldo paņemsim. Saldos ir kurš? Nu tas ir, nu tās ir biespieniņi rabarberi. Jā, rabarberi. Jā. Klasiskais, klasisko nevar neņemt. Vienu? Vienu klasisko, vienu to rabarberi. Tā, būs trīs. Super. Kā vispār tirgojās, kā jums spēk, kā jums biznes? Trīs, jā. Labi, jā. Nu, tas ir grēks neiet daudz, daudzot garām. Jā. Mēs jau vienmēr, ka braucam garām, tad iebraucam. Nu, jau sāksies sezona. Tad jau ies, jā. Super, paldies. Lai labi tirgojās, jauka diena jums. Tā, esmu braukuši. Tā kurš retro māja.
maiņa saucās šitiem, te mēs tā kā uzturēsimies. Tur ārā varēs pasēdēt forši, te varēsim kaut kādu plācinīt, gaļiņu uzcept. Vo! Tā! Ričards te rūbī kompi jau. Mēs esam jau taisamies un iesim uz copīti. Iesim uz copīti. Vakar copīti pastīsimies. Kaut ko var noķert, draugs jau savu sievu tur sēž. Tā ka nezinu, pāris stundīs paķēmosimies, tad jau metīsim mieru. Tagad uzēdam brokastu un skatāmies, vai vispār jūrā var iebraukt. Spiežot pēc tā, ka viens tur apsedz laivu, varbūt jau ir krastā izbraucis. Bet labi, to mēs redzēsim. Varbūt tas tik tā liekas. Bet jā, vakar es tur noķēru 12 butītes, kaut kādas divas bulīšas. Uldis noķēra, nezinu cik butītes, bet bija vienas bulītes un bija divi lucīši. Viens bija tāds boigais lucis, lucevičs riktīgs. Tagad ēdam un tad jau skatāmies un dodamies jūriņā.
mēs te vienīgi esam tādi. Kaut kur hren viņi zina, kur vidū. Labi, jāpārmet skatos, tu man te sapīsies tūlīt viss. Neko, nu, būs zivu pieslēgšana. Un viss, ar visu svinu, ar visu aizgāju. Jā! Fak, man svinu vairs nav. Tev ir svinu. O, ir. Jā, arī izpļāvā. O, o, o. Tev arī ir. Tā maziņa, bet man nekas. Nē, viņš ir. Vai ko? Labais! Mēs nebraucam preto vilu, mēs braucam tā, nu? Sāniski, es zinu, jā. Nekur nav jāsteidzās. Mūsu butas neviens nenoķer. No, šitāds ir mūsu gulums. Šitādas zivis. Manējā ir šī mazā strimela. Šuldim ir reku trīs šīs. Es ieku zivīju fotos. Ko no numariņu izrakstījāmies? Atnāc tagad akal uz moliņu. Jā, Lūdzes arī ar ģimeni ir. Un, nu, pastīsimies, varbūt kādu būtību. Sveišķi pacēlās pamatīgs, labi, ka laicīgi izbraucām krastā. Droši vien būtu piesmēluši to laivīnu tā, ka maz neliekās. Tā jau es biju galīgi slapš. Bet neko, tagad pastīsimies, vai ķerās vai neķerās. Kaut kādu stundiņu, pusotru pāmpelēsimies. Un tad jau visdrīzāk copīt arī noslēgsim. Un tad redzēs, ja kaut kas tāds interesants pieķersies, tad jau droši vien, ka pieslēgšos. Nu tā, nu tad izskatās jā, ka kaut kāda copīta tikko ir, jā. Nu dabūt. Tāda neliela, bet pirmā būtīte ir. Tā kā, nu, ot šitāda te būtīte, kur viņa ir jūs redzis to būtīte. Jā, jūs redzis to būtīte, ot šitāda būtīte, nu tāda. Bet, nu, lielā nekā vakar. Tā kā, varbūt kaut kas arī būs. Ķeram.
Ugh, neplīns jakas! Dievu, man nepatika, ka kustās. Viņš izstās pēc tādas jūras nāras. Tas bulīts tāds nav, viņš tas strupeklīgs. Ugh! Parādi, parādi. Re. Šitik dzintars. Vot šitādu dzintaru sameklēju daudz. Pieci tādu lielu dzintaru, tādu superīgu, jā. Un vēl burķilē daudz. Nu, forši, nu. Nu, bet neaizmirstiet arī to, ka konkursā jānoskatās obligāti tas video, kur ir konkurss, tas ir par Rīgas zooloģisko dārzu. Un jāieraksta atslēgas vārdi, kas parādās ekrānā. Jānoskatās prātīgi viss video, un tur pēc kārtas parādās atslēgas vārdi. Un šie ir atslēgas vārdi jāieraksta apakšā komentārā. Un tie, kas būs ierakstījušies apakšā komentārā, tie piedalās 50 eiro izlozē, teiksim tā, tad, kad man būs 300 abonenti. Vēl 70 abonentus man vajag. Nu, kaut kā tā, esiet aktīvāki, abonējiet kanālu. Nu, būs arī turpinājums ceļojumu uz Londonu. Nākamā sērija, es domāju, ka būs interesantāka. Pozitīvāka. Šī sērija bija tā drūmāka, tāpēc, kad es gribēju parādīt šajā sērijā, kā atšķirās dažādi bērni pirmā reakcija ar to, kā lidot ar lidmašīnu. Nu, kaut kā tā. Nu, bija skarbi nežēlīgi. To video jūs varat apstīties, reku tur tajā stūri augšā varat uzspiest. Tur būs video pirmais par Londonu. Nu tā, teiksim visiem čau, paldies, paskatījāties, un tā!